Re, viss ēters ir te! Bet mikroautobuss ir jau sagādāts un pielādēts pilns ar nepieciešamo aparatūru, gan dažādām lietām, kas noder, gan operējot kara apstākļos. Latvijas mikroķirurgu brigāde gatava doties uz Ukrainu operēt karā cietušos. Jau ziņojām, ka ārsti Olafs Libermanis un Mārtiņš Malzubris lūdza sabiedrības atbalstu, lai pēc iespējas ātrāk varētu doties uz Ukrainu. Ir saziedot gan naudu, gan abu rīcībā nonācis mikroautobuss. Drīzumā trietā, jo līdz dodas arī ārsta palīgs, mediķi dosies uz kara zonu. To, ka viņus tur gaida, apliecina arī kolēģis no slimnīcas Ukrainā. Es vakar sazinājos ar abiem kolēģiem no Latvijas, Rīgas, Olafu Libermanu un Mārtiņu Malzubri. Olafs ir man ļoti labs draugs. Puiši mums grib sagādāt medicīnas palīdzību. Viņi ir izcili speciālisti mikroķirurģijā. Speciālisti apdegumu un sprādzienu radītu brūčārstēšanā. Pašlaik notiek pārunas un visdrīzāk viņi brauks pie mums palīdzēt mūsu ievainotajiem puišiem. Atsaucība, domāja par braukšanu un operēšanu, bija tik liela, ka viena autobusa mikroautobusa vietā mediķiem tika piedāvāt 15 dažādu braucumiem. Turklāt abu kolēģi palīdzēja ar zāļu un pārējo preču sagādu. Piebildīšu, ka ārsti arī no citām valstīm dodas uz Ukrainu, lai ārstētu karā ievainotos.